Daloties savā atkal redzēšanās priekā ar jums, man mīļie skatītāji, aicinu jūs kopā ar mani, tāpat kā kādreiz, paceļot pa savu zemīti, lai satiktu tos, par kuriem mūsu raidījumos esam stāstījuši pirms gadiem 10, 20, un vēl, lai no jauna meklētu viņus, tos, kas var ne tikai sev, bet savai zemītē. Savai zemītē esmu atdevis visu savu dzīvi. Tas ir iesākt šeit, un tas ir mūsu. Es savai zemītē turpinu. Vecmamus iesākt to darbu. Būt par veiksmīgiem saimniekiem un celt Latviju godam. Tie visi ir pienākumi. Ir pienākumi. Paiesimies kādu gabaliņu kopā pa lauku ceļiem un piestāsim pie tām mājām, kur silti un dzīvelīgi pavarts kuras. Un vienas tādas mums jau pazīstamas mājas ir Liepājas pusē. Lažas pagasta virzītes. Pagājuši 13 gadi kopš pēdējo reizi tikāmies ar to laiku vēl tik jauno silinieku ģimeni. Tik jauno, ka pastarīti Mansim, kas tagad augumā pāraudas tēti un mācās 12. Klasē, mūsu kādreizējā tikšanās ir pavisam biezā miglā tīta. Sanie kadri rais emocijas. Šito pīkai vēl nepazīšu. Tad ir tas sīko. Mēs te sākām Didzis Alindu jau bija tādi vairs nevācami, ja? Un tā kā es biju maziņš, tad jau māsiņu man viņu uzaudzināja. Jo viss smagums jau varētu teikt gulās uz māsiņu, jā. Mazā mamīte mums. Es skatos, ka tu zāģēji ļoti jau labi. Jā. Bet tu jau, man liekas, esi iezāģējis roku ar drusku. Jā. Nu, re, tas šodien. Jā. Bet nu kā tā kārtīgs vīrs darbi iemācīsies? Jā. Tev vispār patīk lauku darbu? Un kas tev patīk vislabāk? Kurš laiks laukos? Vasara. Tā kā var iet paudēties, bet kā kārtīgi noslīdz un var iet nopaudēties. Bet noslīdz no darbiem, jau no sauļošanās? No darba. Kā tad tu darbu dari? Brīžiem govs gan un tavās šķūnī sienmīts. Un tad tu māk ar skaudu, ja tu cirvi tik labi jau māk vadīt. Tā kā tēc atļaut ar skaudu. Bet nu nav tāds linkums, šodien arī varētu pagulēt mājā, palasīt kaut ko, bet jāiet, redz te, mirzīt, jātīr. Nē, pašam gribas atnākt tā brīžiem kaut ko padarīt mežā. Lielais brālis Didzis no jau iegūs maģistra grādu jurisprudencē un labu darbu Rīgā, bet brīvdienās uz moču virsū un uz birzītēm prom, bez saviem laukiem viņš nevarot. Tāpat kā Linda, kas pabeigus policijas akadēmiju, nosekmīgi strādā Liepājas policijā par inspektori un ir ar meitēns ar krampi. Un raugi paši silinieki vēl jauni, bērni jau lieli, virzītais viss audzis un veidojies līdz laikam, arī pašas mājas un saimniekošana, un nekas te no gaisa nav kritis. Viss nācis ar pašu uzņēmību un milzīgām darbaspējām. Jau ir pagājuši gandrīz 5 gadi, kā es varētu teikt, strādāju ar to ganāpulku, un tas ir vēl par maz, lai varētu tiešām redzēt, kā izaug tas ganāpulks, jo tas ir grūts un ilgs darbs. Un es domāju, ka vēl paies 5 gadi, ja, un tad varbūt būs tāds, kā es tiešām viņu gribētu redzēt. Principā, ka mēs paņēmām kolhozu govis, nu paņēmām, tās tā paņēmām, jā, nu, nopirkām, jā. Kolhozu govis, tas izslaukums bija 3300, nākošā gadā viņš bija 3600, tad bija 3800. Tagad birzītes caurmērā no govs gadā slauc 7300 litrus piena, un šī būs ceturtā ziema, kuru silinie ganāpulks pārlaidīs jaunajā kūtī, kurā ikdienas jāpiebaro 270 lielākas un mazākas mutes. Tas ir vērienīgākais saimniecības projekts, kas taps ar Eiropas līdzfinansējumu. Tā šī ir Silenieka pils. Silenieka? Jā, Silenieka. Andreja pils. Jā. A kur tu? Es te šivrēju priekšu. Silenieks ir cēlies. Silenieks, jā, Silenieks ir cēlies stipri. Protams, arī viņam atbildīja visu pa visu barošanu, pa visu. Šis sapnis,
tika pildīts tāpēc, ka izaug bērni. Bērni aiziet projām. Mēs paliekam divi vien un jārod risinājums, lai varētu visu padarīt ar, teiksim, vieglāk, jo nav vairs, kas palīdz. Un lai atvieglotu savu to fizisko lielo darbu, kas ir, tad, protams, bija risinājums. Tas bija, protams, visas ģimenes lēmums, ka ir jābūvē jauna kūts, kur ir... Visas ģimenes lēmums. Visas ģimenes lēmums, jā. Ka bērniem tā kā interesi citas. Ir citas intereses, jā. Bet nē, viņiem, protams, viņi visi brauc, viņi visi šeit strādā, un viņiem patīk. Un viņi ļoti labi viņiem patīk govis, viņiem šeit ir gan staucamās govis, gan telēs, ir savas draudzenes, ar ko viņi parasti atnāk aprunāties, un parasti ir tās, tu manai govi iedevi mazāk, kāpēc tu manai govi neiedevi tik daudz, un visādas atrunas, bet nu, tas bija lēmums, tāpēc, lai būtu vieglāk strādāt. Protams, šādā kūtī ir viegli strādāt, bet, lai tas viss atmaksātos, ir jābūt lielākam apjomam. Tad, kad sākām realizēt, es skatos, ka viņš jau ir vēl 20 metrus pielicis klāt projektā. Protams, tas bija visoti pareizi un labi, jo nu, vajag kūti pilnu, lai tieksim viņi sāk atmaksāties. Tagad no brūnām ir palicis, praktiski tas pats pamats arī ir palicis, bet pats ir kūts ir liela, tad ir bija jāiegādājas govis, teiksim, kas, lai to kūtu aizpildītu. Un pat cik tomēr sarkanreibās man arī ļoti patīk, tad es arī sarkanreibās govis mēs iegādājāmies. Un mums vēl ir švicišķirnes gotiņas, šīs te pelēkās, jo viņām ir ļoti labi rādītāji zobaltumu saturu un ļoti labs raksturs, jo viņas ir dzīvnieki ar ļoti lielu pieredumu. Un tad, kad atverās slaukšanas zāles vārtas, ir tāda metālista skaņa, tad visas pelēkās govis, viņas ir tā, ka būtu izšrauts starta šāviens. Kā viņa, jā, un viņas visas metās iekšā, kura pirmā. Tie visi ir pienākumi. Ir pienākumi. Kopā ir 130 govis patreiz slaucamas. Tajā brīdī jau nenāca prātā, ka būs tāds uzrāviens. Nu, uzrāviens jau tur viens moments jau tas ir, bet... Ko tas prasa? Nu, nervu beigti. Bet neizskatās, tev neviena sirma mata, gandrīz jāsaka bišķi vārdā. Tos jau sievi izraust pa nakti. Tu mūs varētu aizvest parādīt to slaukšanu. Arī slapti. Nav problēma. Labi, aizies. Redz, ko govim izslaukumi ir. Nu, saslauks, nu, varētu jau vairāk, bet, nu, visas piedēvas ir tik dārgas, kad ir iebijās skatīties. Tad labāk bišķīt mazāk. Jā. Bet, lai kaut kas paliek arī man. Ne tikai firmām un bankai. Šitais ir vienkārši tāds, kas paņem atdzesējot pienu, paņem no piena siltumu, paņem pārstrādā siltā ūdenī. Rekuperātors viņš sadzē. Nu, viņš vienkārši bišķīt ietaupa enerģiju, teiksim, elektrību. Tālāk es viņu aizvedu uz šito te ūdens sildītāju vienkārši. Ūdens sildītājiem nav jāņem 4 grādi no dziļurbu, viņš var paņemt 60 grādi jau no šejienas un piesildīt, cik viņam vajag. Elektrība ietaupam. Tad bija fiziski jāstrādā, tagad ir ar smadzenēm jāstrādā vairāk. Kā vieglāk? Kā, kur dien pagadās? Ja iznāk kādu izlamāties, tad ir baigi forši. Pat to labi pašos, man liekas, es tāds mieru miks. Nē, nu, bankā, liekas, ka es, te ir rūpnīca, nevis lauksaimniecība. Nu, lauksaimniecība ir specifiski nozara manā uztverē. Ja man tiem, piemēram, vajag 100 lats, teiksim, šovakar, kad rezerves daļa nopirkta, man viņu vajag šovakar, nevis rīt no rīta 8:00 sākšu domāt, tā kā visi veikali vērsies vaļā. Ja man 5:00 salūsta, man pus 5:00 jau jāzina, kur es viņu sameklēšu, teiksim, tā. Jau jāparedz tas viss. Nu, kur tu bankai te kā darīšana? Tur ir jākāl citas firmas? Nu, kā, nu, ja tev tā kā pagājušā gadā uzliek mežonīgos procentus, ka principā visa nauda aiziet bankai, tad tu kādi jēga no tā viss procesa? Ne tur bankai labums, teiksim, es uzskatu, ne arī man kā saimniekotājiem. Man personīgi tas tie 30% neskār, bet tie 20% jau var būt daudz, bet man kaimiņiem bija 30%, nu tas jau nav normāli. 30% gadā? Jā, tas jau nav normāli, jo kredītam ir jāatmaksā 30% procentos. Mm-hmm. Kur vēl viss pamatsums, viss? Nu, šogad jau procenti normāli, teiksim, bet pagājušais gads ir tā iecirts, ka nu, vēl pāris gadu būs jāmokās. Neraugoties uz visu, Silinieki cītīgi kārto savas saistības, pamazām atmaksājot ar kūtceltniecību saistīto kredītu. Savukārt,
savas saistības, nu ne pa galam negrib pildīt tās firmas, kas moderno kūtu apņēmušās aprīkot. Mēs esam kļūdījušies tādā lietā, ka bieži vien tās firmas, ar ko mēs strādājam, ka viņi aizmirš savus solījumus. Tad, kad viņi grib dabūt klientu, viņi runā savādāk, bet, kad jāsāk spildīt savi solījumi, tad viņi runā savādāk. Un šis ir tas mirklis, ka mēs sākam domāt, vai mēs esam pie tā vainīgi, vai kādi blakus apstākļi. Un tad šī ir tā lieta, kas tiešām bojā šo nervu sistēmu, jo bieži vien tie cilvēki, kas strādā, es teikšu tā, ar nedzīvām lietām, viņi nekad nesaprot to, ka šeit ir dzīvs dzīvnieks, viņam ir katru dienu jāēd, viņam ir katru dienu arī jāelpo, viņam jādod ir piens, un mums ir jādomā, lai viņš būtu paēdis, un lai tas piens tiktu aizvests projām, un galu galā ir arī jādomā par tā dzīvnieku labklājību, lai arī viņam būtu labi. Bet viss apkārt pārstrā viena liela daļa, kas strādā, viņi to vienkārši nesaprot. Tā vien uz mēles nosaucam būtu šo firmu vārdu, bet dažu apstākļu dēļ to šovakar nedarīsim. Gan jau laiks pienāks. Silenieki ir pieci, tā ir dūre. Viņi ir stipri. Ja ir, teiksim, kaut kāds problēmas ar kas, lielākoties tas tiek risināts, no visiem pieciem nav tā, ka vecāki tagad apspriedīsies par problēmām un mēs bērni sēdēsim istabā un klusēsim, mums tas ir bijis ļoti svēts pasākums, ir brokasts, kad mēs sēžam 3-4 stundas un dzeram kafiju un pļāpājam pa visu, kas notiek un apspriežam, kā būtu labāk un kas, un tāpat ir pusdienas, ja sanāk. Arī tiem mums ir tāda ļoti svēta pasākuma virtuvē pie galda. Un tad jūs izplānojat visu? Tad mēs izplānojam, apspriežam. Tas tā kā konferenču zāle apmēram. Jā, apmēram. Tā kā es domāju, ka lielākoties domājam, mēs visi kopā. Mēs visi strādājam tāpēc, lai nopelnītu. Un mums bija mēģis, lai bērni izskolotos. Protams, tie smagi apstākļi, kas bija pirmos gados, varbūt kāds ļoti daudz arī zina, kā mēs tiesākām, kā mēs dzīvojam. Mums bija pat mājas, mēs dzīvojam vagoniņā. Un mums te, protams, nāca arī visādas pārbaudes, kā mums bērni dzīvo, kā mēs viņus turam. Un negāja viegli, turējām govis un pamazām un attīstījāmies un domājām, lai būtu. Un bērni izaug pie tā visu, pie tā smagā darba, pie visa, bet nekad nav bijis tāds teikums, ja, ka, nu, kāds no viņiem būtu kliedzis, ka man tas riepjās, vai man tas nepatīk, vai man tas ir piegriezies līdz. Mm-hmm. Tā nekad nav bijis. Bet mēs ar Andreju stingri viņiem pateicām, ka cik varēsim, strādāsim un rūpēsimies, lai viņi izmācītos, ka nav obligāti jāatgriežās pirsīties, bet galvenais ir izmācīties, iegūt savu profesiju un lai būtu savu vietu dzīvē. Un, bet, ja nesanāks mācīties, ja negribēsies, jebkuram šeit vietā atradīsies un birzīties vienmēr būs vajadzīgi gan slaucēji, gan traktoristi. Pa šiem gadiem es neesmu atvērusi nevienu savu bērnu burtnīcu. Pilnīgi godīgi. Viņi mācījās paši. Es nebūtu uz kaklu, tad es te priekšnieku. Linda! Nu, kas tad? Nu, ļoti labi, ļoti labi. Šitādu pozēšanu man gali. Šis kausa un medaļu zelts liecina par uzņēmību un talantu katram savā jomā. Un ja to visu vēl sasummē ar daudz ko citu un pareizina ar visiem siliniekiem piemītošo saimnieka ķērienu, tad kopā sanāk laimīgas mājas, kuras sauc par virzītēm. Tas jau būs tā salikta slopā. Jā. Dīķos pamazām pierimst zivju skaitīšanas laiks. Kasmējies ne tikai cāļus, bet arī zivis skait rudenī. Kazdang zivju audzētājiem jonkusiem rudeņi parasti vilšanos nesagādā, jo pat saimnieka zivju lietās ir augstas klases speciālists. Un ir viņam arī prasmīgi mācekļi visa lielā jonkus saime. Visu vasaru tur vai barojam, ko darījam un tur kopam to zīsa. Tagad jau visi tās gaidās, jau, kad, nu, tu līdz tās jau sāksies jau. Cik tā cerība ir liela? Nu, manā praksē viņš
Ir 300, nu, 500 līdz 500, 500 es uzskatu jau ir labi, labraži ir, jā, no kilogramu no hektāra. Mums ir zivkops laikam gudrs, ir ļoti labi sakārtojis to sistēmu, kad ūdeņš, ja mazliet var pareglēt arī karstajā laikā, kad viņš mainās, tad dziļākajā situācijā zivei vienalga bija vēss. Bet nu, mēs paši šogad kā zivs ūdeni pa dārza darbiem kā ņemās tā dīķi iekšā, kā, kādu dzīvžogu nogriež tā dīķi iekšā. Trijos gados viņi. Savu rokam, savam pirkstiem izlaiž to zivtiņu pamīlu, jo tad viņi ir trešā rudenī zvejojam un tad ir viņi uz galvu liekam. Beidzot arī nu, zivkopiem pieejam tie projekti. Mēs arī dabujām ūdens vidas saimniecības projektu naudiņu un 4000 liels atspēc arī mūsu mazai saimniecībai. Jūri! Līdz šim bija jāņem no blakus nozariem, to kaļķi atvest no nīkrātas vai tos pašas kūtas mēslas, viss maksā naudu. Nu, mums tomēr ir tā kā pēciņa, kur paņemt un ielikt tai dīķi. Tagad jau šī brīdī tā naudaņa mums jau kaut kur ir, ka mēs varam atļūt, ja sāk domāt, vai to lāju kādu nopirkt, vai to traktoru saremontēt, jau tā drošāk jau jūtamies, ja. Un to zivtiņu tagad jau sāk domāt, vajadzētu jau bez tās kārpas vēl kaut ko ielaist, jo mums ir baseins savu, tur varbūt kādu forelīti jau izaudzēt. Tā, ir... tā papīra darīšana, tā uzņēmība ir vajadzīga liela, lai to Eiropas projektu dabūtu? Nu, uzdrīkstēšanās ir vajadzīga, jo parasti ir tā, mēs zemnieki, ja kaut kas neštīm pirmajā kārtā jau atmetā roku, nav ko braukāt, es eju strādāju, miers un pati nopelnīšu naudu. Ar mani jau līdzīgāja, bet tad es nepadevos, paņēmu minus kabinetu noteikumus viss, punktu apskatījos, ka es varu izpildīt, un tad droši dūši rakstīja iesniegumu, rakstīja projektu, kad es to naudiņu tomēr dabūšu, man izdevās. Un patreiz, kad apgūsim šito projektu, viņš mums ir uz 5 gadiem, nu, pēc tam domāsim, nu, jau drosim ir domāsim atkal, ko piedāvās. Mēs dzīvojam tomēr Latvijā un tas tirdziņš mums cik ir, jo mums varētu 10 kārtu. Tomēr, kā latvieši kaut kas ir tad, kad nevar saiet kopā, jo katrs pa sejiem, līdz šim cīnās kā māku. Ir bijis pat tā, nu, saiet vīri kopā un runājam, ja, un viens no bāri, nu, viņš saka, nu, doj, veči, ejam kopā un liekamies, un kopā būs, taču atradīsim tirgu, un viens mazuļs audzēs, cits lielās zivs. Nu, bet nu, nekad nekas nav sanācis, jo, saku, viens iet pīpē, cits kaut ko sāk citrunāt, un trešais sāk tur beidz, nekas nesanāks, un cauri. Tās nav spaiņkas, ne? Reku, Daina, es mogu spaiņu iedot! Tā zivs tā kā nav ievilinājis tajā tīklākē? Nu, daļēji jau ir. Pilnībā vēl nav, bet daļēji jau ir. Un es saprotu, ka vecāks sacīja, ka tu jau esi ticis pie kaut kāda, zinām, īpašuma šeit, īpašuma daļas. Nu, jā, jo, lai noteikti lielāks arī azarts būtu motivācija, tad tagad ir lielākā daļa no dīķiem, kas bija saimniecībā, tik piešķirt man. Un tieši kāds sajūt? Nu, pacelātāk ir, kad staigā, tomēr, kad tos dīķis pārbauda, skatās kā aug koku vai regulē ūdeņas dīķos, tad tomēr tāda sajūta ir, kad tu staigā pa saviem īpašumiem. Sākumā jau nezināju, vai būs tā vēlēšanā saimniekot vai ne, un pabeidz augstskolu kā ekonomists, bet dzīve noderēs. Jā, bet viss tā ir dzīvošana viss, un saimniekošanās jau noteikti laukās, kur daļēji jau palīdz savu ekonomiku, noteikti, kad savu galas kopā. Es tagad mācos RTU Liepājā par komercpakalpojumu darbinieku. Par bitēm es zinu diezgan maz, bet par šo vietu, tieši par mūsu gazdāngu, ir tā, ka gribas jau, protams, prom uz pilsētu un tā pie draugiem, pie visu, bet tomēr atbraukt šeit atpakaļ un pastaigāties te pat un pasēdēt, tas ir tā vērts. Pastaigāties, pasēdēt, es gan zinu, ka vecāki jūs pie darbi radināju. Nē, nu tā jau arī ir, bet nu, es jau esmu pastarīts. Man laikam ir tā galvenā loma, ka esmu gan tēvam, gan brālim, esmu vietnieks. Ja viņi nevar, tad eju es. Ja brālis iet sestdien kaut kur atsevišķi strādāt kaut ko, ņem un eju sestdien līdzā. Man laikam ir grūtāk nekā viņam abiem. Es jā, tēvam gan palīgā, viņš tur nodarbojas ar citām lietām, tur ar kokiem un tā. Tur es gūstu savu lomu arī viņam vietnieks. Un tagad, kad brālis ir pārņēmis zivkopību, visu, nu, tad man sanāk atkal brīvdienas veltīt viņam, iet viņam palīgā. Liekās, viss te ir tēvs iesācis, tas viss būtība, tas ir mūsu, tas ir mums jāturpina, ir tā kā brālis no zivīm. Nu, viņš jau dod to labumu ne jau tikai smuko stūrīt, bet viņš jau baro arī latviešu zivīm, jo tas, un tas pats vai tiem pašiem kokiem, piemēram, nu, tas ir iesākt šeit un tas ir mūsu, nu, es domāju, ka es neatsakos no tā.
Tā mēs papildinām viens otru, un mums ir tās nodas, kas papildinās vienu otru, jo, kad tagad eitai biznesā ar tam zivīm, tas nenozīmē, ka es tagad tikai es liekas pie dīķiem un to vien daru. Tas tagad man sākumā, ko es tikai mācos no tēva, kā hobijs, pa vakariem staigāju, jo ikdienā jau strādā, ka tomēr mēs savā uzņēmumā, kad mums ir tagad arī tehnikas, ir ekskavātori, bulderi, tur ir jāpelna nauda un jāstrādā. Mēs esam visi ģimeni, jā, pat mums ir grāmatvedi, un ir, es pats esmu vadu to uzņēmumu savu, un dēli visi iesaista, ka mēs esam viens vesels. Tā kā bits, jā, viņi tur viss ir viens, tā kā viens vesels, tā mēs arī. Savai zemītē esmu atdevis visu savu dzīvi, un viss tas, tos gadus, kas strādājis tikai mūsu pie mūsu zemītes, ar zivkopību, ar dabu kopā dzīvojis visu savu laiku. Neviens piemineklis nebūtu cēlāks par šo, kad es viņas vārdā nosaucu viņas taisīto kafiju. Šī ir sena recepte, un šo recepti man vecmama taisīja, un man liekas, nekas garšīgāks par šo nav. Plika cigoriņu kafija varbūt ir rūkta un tāda, bet šī ir ar savu noslēpumu. Prātā nāk tā dainiņa no bērnības, kad es no rīta sēžu, ir augsts ziemas rīts uz tiem logiem tās ledus puķis, un es sēžu dzeru no rīta to kafiju un ēdu selgas cepumus. Vecmāmiņa sauca viņu par kapiju. Kapiju. Un tas bija manas brokastis, un tad es pamostos, un tad ir jāiet uz skolu. Un atnākot no skolas mājās, mēs to pašu kafiju uzsildījām un dzērām arī pēcpusdienā. Šeit ir vīra tēva mājas. Jo bija jāizvēlās, kur es savu ražošanu, nu, protams, es netaisīšu viņu pierīgā Mārupē, bet es viņu taisīšu uz laukiem, tā es nolēmu. Un tad, kāpēc gan ne šeit? Jo šeit bija atbalstāmais Eiropas Savienības tas reģions, kurā varēju uzsākt uzņēmēju darbību, un tāpēc es izvēlējos šo reģionu un sāku šeit arī savu uzņēmēju darbību. Man liekas, ka mana vecmama kaut kur no mākoņa maliņas tomēr tura par mani īkšķīti, jo es bieži vien par viņu piedomāju, un man liekas, neviens piemineklis nebūtu cēlāks par šo, kad es viņas vārdā nosaucu viņas taisīto kafiju. Viņas slava tiek spodrināta. Viņa bija Alīda. Jā. Tagad Alīdas kafeju zina arī Rīgā. Zina Rīgā un ne tikai Rīgā. Drīz arī zinās Itālijā, jo mēs braucam ar šo kafeju uz Slow Food lielo izstādi Tere Madre. Mm-hmm. Un piedalīsimies tur. Es ceru, ka Itāļi sapratīs un Itāļi atbalstīs. Piedzima meita un bija ļoti ilgs laiks pārdomā. Meita baroja un domāja, re, kā es nevaru to pupiņu kafiju dzert, tagad meita negulēs, un cik labi bija toreiz, kad bija vecmāmiņas kafija, tas pilnīgi bez kafeīnu, bet bija laba. Domāju, jā, bija laba. O, kur viņi tagad ir? Jā, iesēja cigoriņi. Iesējām cigoriņus, izaudzējām pavasaru, un rudenī novācām, un mēģināju taisīt, un gatavoju, un zvanīju vecākiem, prasīju, kā tur kārtīgi bija tās sastāvdaļas, un kā tur, kas viss pēc kārtas jādara, un visu. Un izmēģināju, un sanāca ļoti labi pašai garšoja, un tad saliku maisiņos, un draugiem sadāvināju Ziemassvētkos. Un smaržo, un tu zini, smaržo. tā jau kafija. Jau pēc kafijas. Tā jau kā pēc kafijas ir. Jā. Bet te, tas interesantākais ir no visiem, ir tās zīles. Tad es uzdrošinājos arī aizsūtīt Mārtiņam Rītiņam šo kafeju. Un, jā, no, viņš bija priecīgs. Viņš vienmēr nāk klāt, man saka, ka tev ir unikāls produkts, esi Latvijas pērle. Un tas ir tāds iedrošinājums, jo ir tā brieža, kad nolaižās rokas un negribās nekā darīt. Tas ir viegli pateikt, nu sākšu. Bet no kā sākt? Bet pirmais, ar ko sākt? Ļoti labi man palīdzēja vīrs. Vīrs studēja mani un iedrošināja un arī padeva tādas neprātīgas idejas. Man liekas šausmas, kā viņas var realizēt, bet, nu, tomēr bija labi. Mm-hmm. Jāsaka liels paldies, ka viņš pastāvēja un paturēja rociņu mani šinī posmā. Es domāju, nu, kā es tagad fabriku taisīšu, man jāroka pamati, visu. Viņš teica, aizmirsti, atvedīsim jūras konteineru, nosiltināsim logus, durvis būs tā kā pils. Bet Jolanda fabrika, tas gan lepni.
Jā, un arī tā ir viņa ideja, ka es saku, nu, iešu uz konteineru, viņa saka, nesaki tā, saki fabrika. Un tā es arī, nu, piereģistrēju struktūru vienību, kā augļa pārstrādes fabrika. Cigoriņus un burkānus samaļam, tādās skaidiņās, un liksim žāvēties elektriskajā skapī, kurš ir ļoti skaists, un tur ir ļoti daudz vietas, tur ir 52 plaukti, kuros mēs varam žāvēties, un žāvēt mēs varam visu, ko tik sagribās. Varam sēnes žāvēt, ogas žāvēt, es savā žāvētavā žāvēju cigoriņus, burkānus un arī ozolzīles. Ozolzīles, izžuvušos cigoriņus un burkānus maļam, un miežas samaļam visu kopā. Samaļam kopā mēs dabūjam tādus putrājumus, lai dabūtu to nokrāsu, mēs viņu grauzdējam. Un grauzdējam, līdz sāk labi smaržot, tā ir ļoti laba smarža. Redziet, tās idejas citreiz nāk pat no multenēm nāk. Aizsēģi noskaties un ieraugi, kā tas ozolzīle pārsprāks, un tad tev rodas ideja, kā to ozolzīli izlobīt vieglāk. Bet, nu, tas ir biznesa noslēpums. Apjomi pieaug lēnām, bet stabili pieaug, bet man liekas, ka ar Latvijas tirgu man tā kā nepietiek. Man vajadzētu iekarot arī kaimiņu zemes. Tie bija mūsu šī vakara stāsti, kuriem nākotnē, pieliekot klāt jūsējos, mūsu raidījuma ceļa karte noteikti kļūtu bagātāka. Tāpēc šovakar pirms atvados gribu aicināt jūs pastāstiet par tiem, kas jums līdzās. Pastāstiet par tiem, kas var. Zīmēsim savu Latviju kopā tādu, kādu mēs paši to gribam redzēt. Mūsu adrese savai zemītei.lv un it īpaši priecāsimies arī par īstām vēstulēm ar Marku. Bet šovakar tas arī viss. Celt mūsu zemīti tā, lai par mums, ar mums lepotos, lai mums skatītos kā uz pārtikušu, cildenu, godīgu tautu, kāpsim augšup par labu Latvijai.